5 mājīgas istabas un mūsdienīgas koplietošanas telpas iekārtotas kopienas centrā Baltā ūdensroze. Līdzekus līdzinējiem pakalpojumiem tagad nodrošinot atbalstu arī krīzē nonākušajām grūtniecēm un māmiņām ar bērniem. Šobrīd durvis ir atvērušās un tieši šodien pirmā ģimene ir pieteikusi vizīti centram, māmiņa, tētis un mēnesi vecs zīdainis, kas iespējams arī izvēlēsies un pieņems piedāvājumu uzturēties šai centrā. Un mēs atbalstītājiem centra darbinieku šo uzturam kā ļoti labu zīmi. Pats sākums ir vairāk gadus atpakaļ, kad sākās mūsu krīzes grūtniecības centra apmācības. Un mēs pakāpeniski soli pa solītim uz to esam gājuši, kā palīdzēt krīzes situācijā māmiņām ar bērniem. Tāpēc mums ir baby box, tāpēc mums ir dzīvības gājieni. Un arī tagad ir šis krīzes centrs. Mēs esam veikuši arī aptauju Madonas slimnīcā. No katriem trim bērniem viens tiek abortēts. Ja? Un līdz ar to tas mūsu pakalpojums varētu varbūt šo statistiku mazināt. Ideālā variantā šādai vietai nebūtu jābūt vispār. Taču pie mūsdienu apstākļiem, manuprāt, ka ir ļoti labi, ka ir realizējusies palīdzība. Pasaule, diemžēl, nav ideāla. Tad labi, ka ir šāda vieta, ka kaut vai cik procentiem, bet tomēr tiks palīdzēts un tas dos kaut kādu cerību. Patvērums ar izmitināšanu, aprūpes personāla atbalsts un konsultatīvā palīdzība krīzes, neplānotas grūtniecības, pēcaborta, kā arī spontāna aborta vai pāragra bērna zaudējuma gadījumos. Tas viss sarūpēts pateicoties sabiedrības līdzdalībai un pašvaldības ieinteresētībai jau vairāku gadu garumā. Bērni, dzīvība. Tā ir kaut kāds iekšējais impulss un viss. Un man tā patīk, un man saka, taču grūti, nav nekas grūti. Un tas ir svarīgi, ka ir komanda, ka ir daudzi, kas atbalsta, un tas ir tik skaisti, tik interesanti. Ļoti gribu pateikt paldies visiem, kas atbalstīja, deva atlaides tik labas un ziedojumus, un visiem, ko uzrunā, saka, jā, un es vēl to varu, un ko vēl vai. Nu, kā var būt grūti? Viegli ir, ja? Un galvenais, lai šī vieta izpilda savu misiju. Ja māmiņa pati redz kaut vai kaut mazāko iespēju, ka tas bērniņš varētu nākt pasaulē, šis centrs var dot patvērumu uz laiku, kur viņa var palikt ar savu bērniņu, kur viņš var piedzimt, kur viņš var pavadīt kaut kādus savus pirmos mēnešus. Šī ir tā iespēja, kas māmiņām ir. Tādas nav ļoti daudz, bet mēs ticam un ceram, ka tas tomēr ļauj saglabāt kaut vai dažas dzīvības. Pēc Valtera Krauzes iniciatīvas Madonā izskanējuši vairāki labdarības koncerti, to ienākumu izlietoti centra iekārtošanai. Savukārt telpu remonts un turpmāki izdevumi tiks sekti no pašvaldības līdzekļiem. Madona kā pašvaldība šai ziņā ir ļoti tāda avangardiska, varētu teikt, kad iet soli pa priekšu daudzām citām pašvaldībām, tiešām skaidri apliecinot, kad Madona ir pašvaldība, kur iestājas par dzīvību. Šis ir tikai viens posms. Te vēl tas tikai sākas. Nākamais būs jādomā kā par psiholoģisko atbalstu, par šo, lai šie cilvēki sagatavojas dzīvei, ja, jo šīs situācijas, kas te nonāks, nebūs vienkāršās, viņas nebūs vieglās, bet es ļoti ticu, ka kopumā un komandā un šāda pieredze ir Latvijā un pasaulē, un mēs varam viņu ņemt un viņa darīs labas lietas. Būtiski, ka pakalpojums par pašvaldības līdzekļiem tiks nodrošināts novadā deklarētajām māmiņām, brīvvietu gadījumā arī citur dzīvojošajām, par izdevumu sekšanu vienojoties ar attiecīgo pašvaldību. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.